Re, viss ēters ir te! Bet, lai darītu labu, nav jāgaida, to vienmēr uzsvēruši labdarības organizācijas palīdzēsim LV aktīvisti. Taču, lai mudinātu cilvēkus labiem darbiem, jau 14. Gadu tiek rīkota labo darbu nedēļa. Un šoreiz nodibinājuma dalībnieki nāk palīgā arī paši sev. Lai jau rudenī Rīgā netālu no Ķīšezera durvis svērtu plašs centrs, kurā būtu gan nodarbību telpa bērniem ar īpašām vajadzībām, gan maigi sarunu apļi viņu vecākiem. Par to Aikiņca. Brīvprātīgie gatavo telpas remontam. Šeit Rīgā Viskaļu ielā 36A blakus brīvbodei beidzot būs vieta, kur pulcēties ģimenēm ar īpašajiem bērniem un kur saņem dažādus pakalpojumus. Taču bez remonta neiztikt. Būs liels bumbu basēns, kur būs šūpuļtīkli, zviedru siena. Mūsu redzeslokā ir gan bērni tādi, kuri ir ar kustību traucējumiem, ir tādi, kuri ir guloši, ir tādi savukārt, kuri ir ļoti, ļoti aktīvi. Tad mums jāatrod katram šim bērnam telpa, lai viņa būtu pielāgota un piemērota. Un tādēļ mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs būsim Frī Rīga šajā lielajā ēkā, kur mēs šobrīd varam vēl izpausties, kā mēs vēlamies un gribam. Pagaidām arī pašiem palīdzētājiem trūkst gan jauna radiatora un krāsas, gan citas lietas, bet viņi nešaubās, ka cilvēki atsauksies. Kā Agnese, kuras dēliņam ir īpašas vajadzības. Agnese nevar ziedot naudu, bet palīdz ar to, ko protis labāk. Es frizēru palīdzēsim LV meitenes, jo tādā veidā es pateicos viņām, jo viņas palīdz ļoti daudz mums ar mūsu īpašo dēliņu. Ne katrs var ar naudu, man nav tie līdzekļi, man vajag, ka man finansiāli palīdz, bet es varu ar darbiem palīdzēt un tieši tā un sagādāt prieku, jo dodot un darot pats gūsti vēl lielāku to tādu emocionālo, nu tādu, cik forši, baigi labi. Visiem ir iesaku darīt labus darbus, ir laba sajūta. Ar katru gadu, ar katru pat mēnesi, mēs varētu teikt, mēs augam. Aug tie bērniņi, kuri ir ar dažādām vajadzībām. Aug to vecāku skaits, kuri pie mums saņem atbalstu, vairāk tādu psihoemocionālu atbalstu, dažreiz arī praktisku, jaunieši. Un tādēļ mums beidzot būs trīs lielas telpas, kur visiem pietiks vietas darboties. Visā Latvijā turpinās palīdzēsim LV iniciētā labo darbu nedēļa, un jau 3000 labu darbu veicēji pieteikuši savu darbu, ar kuru viņi palīdzēs kādam citam. Aikiņca, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.